Nu, čau, čau, čau visiem. Es varētu teikt, mana mīļā dienas grāmata. Es gribu šodien padalīties ar to un to, bet nē. Šeit es tomēr stāstīšu par savu dzīvi, par visām lietiņām, kas man ir tomēr tos, ko es atceros, ar ko es varu padalīties, kas ir mans. Jā, dzimis es esmu pagājušajā gadsimtā, 69. gadā, 1969. gads. Bau, cik tas ir sen. Savu apzinīgo dzīvi es atceros nu kaut kur no 5-6 gadi apmēram, plus mīnus. Jā. Pirmā valoda, starp citu man ir lietuviešu valoda. Jā. Kaut kur ap to 5-6, es neatceros, man jāpras vecākiem, jā, man atved uz Latviju. Un tad es vēl nezināju latviešu valodu, es vēl mācījos, jo mana pirmā valoda ir tiešām lietuviešu. Mēs dzīvojam Kauņā, netālu no Valna muzeja, es pat tur gāju bērnērzā, bet no tā es neko neatceros. Pilnīgi ir bildes, ja, bet no viņas kā reāli neko neizsaka. Bet tas visā šitā lietā man liekas jocīgs, ja, es nezinu lietuviešu valodu. Kaut gan tā ir mana pirmā valoda. Bet dzirdot video vai, teiksim, dzirdot lietuviešu, es pilnībā viņus saprotu, kas ir pats jocīgs. Es nemāku nevienu vārdu. Bet es viņu saprotu, kas liekas, tas ir pilnīgi šķau. Ja? Bet pateikt man kaut ko vajadzētu. Ne, nekas tur nesanāks. Tā kā tas tā ļoti interesanti. Jā, es zinu lietuviešu valodu. Tā kā kaut kā tā.